Svarīga informācija, lai neapmaldītos, jums ir jāseko maršrutu virzībai un to var darīt vairākos veidos. Pēc ilgāka pārtraukuma Kuldīga atkal velo braukšanas cienītājus aicināja uz velo festivālu un piedalīties gan dienas, gan nakts braucienā. Šai reizē dienā bija sagatavoti trīs maršruti – 25 km garais lielais loks, 16 km mazais loks, bet ģimeņu lokam 4 km. Kuldīgai ir tādi divi ļoti, ļoti labi virzieni velo braukšanai. Nu, labi varētu teikt trīs, jā, tad Snēpels virziens, Pelčī, Padure un tad Rūmas pagasts, protams, viennozīmīgi tādiem dabas baudītājiem. Un nav noslēpums, ka mums šāds formāts, šis virziens jau tika gandrīz salikts jau 20. Gada pavasarī, lai organizētu 20. Gada velo festivālu, bet visu nācās atcelt. Nu, tad mēs lēmām par labu šim pašai vietai, šiem pašiem virzieniem, jā, ļoti, ļoti paveicies, protams, mums ar laikapstākļiem un arī priekš velo braukšanas ir paveicies ar to, ka ir līs iepriekš, jo ceļi neput, ceļi ir ļoti labi braucami. Atceramies, ka pa koplietošanas autoceļiem pārvietojamies viens aiz otra, ievērojam distanci, neveicam nepārdomātus bīstamus manevrus. Līdz 12 gadu vecumam visiem bērniem ir jābūt uzliktām obligāti ķiverēm. Ievērojam visus ceļa satiksmes noteikumus un vecāki uzmana, ko dara viņu bērni un visu laiku zina, kur ir manējies un ar ko viņš šeit nodarbojas. Izbaudām trasi, priecājamies un pirms lielā starta šāviena, kas drīzāk būs orķestra skaņas nekā reāls šāviens, es vēlos pasākumu atklāt, aicināt Kuldīgas novada pašvaldības priekšsēdētāju vietnieku Arti Robertu. Arti, kā tu jūties? Labi. Nu, pats ar brauksi? Jā. Cik tad? 16. Ko tad ne 25? Nu, šis mans pirmais tāds lielais starts un tāpat jau uztraukums. Labi. Kā tev liekas, kas ir pats svarīgākais, ko atcerēties visiem šīs dienas dalībniekiem? Ievērot drošību. Es jums novēlu šodien izbaudīt pavasari un iebraukt vasarā, lai jums šis brauciens ir visforšākais. Bet tagad 5, 4, 3, 2, 1. Aiziet 25 km starts. Lēnām, mierīgi, nekur nesteidzoties. Dodamies trasē. Savā ceļojumā un tad jau lēnām arī 16 km starts. Pievienojies!
Es aizkavējies. Tev bābi zināšu. Lūdzu? Tūlīt mēs varēsim braukt. Sarunāts? Labi, lūdzu. Tās padzēriens. Tā. Ka trasē jau devušies tie, kuri izvēlējušies garāko distanci, startam jau gatavojas nākamie, kuriem priekšā 16 km. Pieci, četri, trīs, divi, viens, un! Lai jums fantastisks brauciens! Mēs esam šeit, mums tikai šeit. Mēs pa šito tāds braucām. Te mēs esam. Ādams, tu patās tikot. Ģimeņu loka braucējus sagaida arī neliels šķērslis, laipiņi pār grāvi, bet kad tā pārvarēta, tad mazie aicinātu piedalīties sportiski aktīvā meža pieturā. Tā, šeit jums caur atpakšu ir jāmēģina tikt cauri. Jā, tā, lai nepieskarās striķim, jā? Varat šitā līst vai šādi, kā vēlaties. Jā, aiziet, ejam tālāk. Šeit vai no ar vienu kāju, ja? Vai varat arī šādi, lekt pāri. Rendo, cik es būtu iegājuši ārkais? Nē. Man vajag iedļu. Aiziet, Rendo, es gribu lekt ārā. Šeit jau mazliet. Aiziet, hop. Jā, super. Atkal lienam cauri. Paņi, smalacīts, droši var doties tālāk. Te būs jālēt! Tur ar abām kājām pāri, jā. Rednam uzgaida mani. Jā, var pagaidīt draugus. Ņemam. Smalacīši. Jā!
rīdens ar abām kājām. Es esmu divīgi. Jā, super. Jā, iedod rociņu. Jā. To netrīkst, cik ļoti rociņas tev. Jū, malacīts. Tev arī esi padot. Un, kad viss padarīts, iespēja medaļu par paveikto izveidot pašam. Paņem izdomā, kurš tu vēl gribi. Es tikmēr tev striķī uztaisīju. Tā būs labi? Jā, tā būs. Nezi? Nē. Ko tu gribi? Ar oranģo? Uzrakstīsim, ka... Uzrakstīsim, ka... Jā, nāc tev uzlikšu, jā. Skaties tev, jā, fotografēju, tev būs medaļa. Līdīs tev pāri uzliec, Mārtiņ, mālacis, forsti. Jā, jā, parādi. Au, pieci, mālacis. Pārgājiet apsēdīt. Velodienas dalībniekiem izveidots vairākas pieturs, kurās atvilkt elpu un pabaudīt dabu. Viena no tādām aicināja izbaudīt Rumbas pagastā esošo vēja zvana taku, kurā ik pa laikam arī kāds veiklības pārbaudījums. Pagaidu, kurš to paiet nost? Kad saka konus, jāņem konus rokās, ja? Kurš pirmais paspēja paņemt? Tātad uzmanību, sākam ceļi. Pēdas, ausis, pleci, pēdas, acis, konus. Galva, acis, ausis, konus. Interesanti, kopīgi būšana ārpus pilsētas, zaļumos apbraukāties, fiziska aktivitātes. Interesanti. Kādu trasīti tad izvēlējāties? 16 km. Vidējo, jā. Tā tiekat galā, labi? Ļoti labi. Ja mums mazā meitiņa pirmā reize brauc, tik lielā distancē, lai viņai tas prieks tiek un nenogūst. Man iet labi. Un ko tu jau redzēji, braucot ar riteni? Es redzēju bentu. Nu, ir tas aktivitātes, viss tas jautrums, nu, viss tā, nu, vispār tā kompānija, viss, kas ir savaidusies. Un, kad tu brauc, tu jūties vienkārši tāds atbrīvots un tu atpūties, relaksējies. Ļoti labi. Tāpat tās tos smūtīs mums iedeva padzirties pa ceļam un ļoti superīgs sajūts ir, ka tu pa ceļam padzeries un tad tu jūties atkal, tev ir enerģija un tu brauc atkal. Šai pieturā iespēja tikt arī pie veselīgiem našķiem, kurus gatavoja uzturu speciālista Katrīnas Puliniece Aizpuri. Dalībniekiem gan pašam jāuzmin, no kā gardums pagatavots, bet mēs palūdzām Katrīnai pašai izstāstīt. Protams, saldumu dod žāvēti augļi, kā rozīnes, aprikozes, var likt arī dateles un citus žāvētus augļus. Tad mums ir arī rieksti un pati galvenā tā pamatmasa sastāvdaļa ir pupas. Vārīts pupas. Uzmin, bet tās pupas vismazāk uzmin. Ja šis izjūtas ir ļoti dažādas. Bērni gaida kaut ko citu. Nē. Cukuru gaida. Nu jā. Ligita Margeviča uz pasākumu atbrauks no Lielvārdes. Velo dienu apmeklē otro reizi. Viņa izvēlējusies 25 km distanci. Nu, pats par sevi, protams, Kuldīga. Un otrām kārtām mēs esam no grupas Veloprieks. Un Veloprieks jau daudz gadus šeit brauc un vienkārši draugi. Un kompānijā. Man patīk, ka tie ir zemes ceļi. Mēs neesam īsti šosejas braucēji. Mums patīk arī daudz sarežģītākas trases, bet šī ir ideāla relaksācija. Tas ir lieliski. Laiks jauks, maršruts ir brīnišķīgs, vēt cauri mežam. Man tas šķiet aizraujošs. Braucam 25 km distanci. Ikdienā katru dienu nebraucu ar riteni, bet cenšos cik vien iespējams. Pēc atgriešanās no maršruta bija iespēja baudīt arī citas aizraujošas aktivitātes, piemēram, izmantot klinču sienas, virvju trases vai kastu kāpšanas izaicinājumus. Sākumā pieturēšu šeit aiz virvis. Aizsliec kārtīgi, jā?
Darbība visas dienas garumā neapsīk arī uz skatuves. Velo dienas aktīvās atpūtas pasākumi bija baudām arī Mārtiņsalā, kur bija gan piepūšamās atrakcijas bērniem, gan sup minitūras, gan liela formāta spēles un citi prieki. Savukārt unikālu iespēju piedāvāja ropejumping.lv, neviens vien vēlējās izbaudīt aptuveni 17 metru augsto lēcienu no senā Velvju tilta. Ļoti labi. Man krējums. Nekādā gadījumā. Ja? Tā kā ir, tā ir. Otru roti kā? Vai viņš viņš izteikt, vai prom? Jā? Ja? Kā fleksos virziens būs tikai un vienīgi taisnā virziens. Skaidrs? Jā. Ja. Man ir ideja, ka solis atkal kvai. Lec uz priekšu. Lec kājām gulēt. Labi. Ja? Kad esi gatavs? 3, 2, 1, 0! Es esmu lēkusi no slokasiņu tā torņa. Tas noteikti bija daudz bailīgāk nekā šis, bet nu, es arī šo gribēju pamēģināt. Jo tomēr tas tāda unikāla iespēja sajūta, ka tu krīti, bet tu zini, ka tu esi drošībā, ka tu krīti. Tā bezsvara sajūta ir ļoti patīkama savā ziņā. Ļoti labi! Sagādā tempī tiešām, un ērtāk uz pašām. 10 minūtes, viens cilvēks. Tas ir labi. Turās. Svarīgākais. Ja? Organizatori atzīst, ka nācies domāt, kā nodrošināt lēcienu no vēsturiskā tilta, lai to nesabojātu. Pats svarīgākais izmēr bija tas, ka mēs nedrīkstam pieskarties tilta konstrukcijai. Ja neskaita braucamo daļu, nu, kā zemē, jā, tad tilta malas margas nekas cits nedēļ aiztikts. Līdz ar to mums ir iespēja izmēr kaut ko šādu realizēt, mēs ar to darām. Nu, kā redzat, ir būvēta speciāla konstrukcija, kurā ir padzēta tieši šim konkrētam tiltam. Citā vietā varbūt būsim cita veida konstrukciju, atbilstoši konkrētai katrai vietai. Labā roka ir dzelzs. Kā neliela atpūta emocijām bija iespēja iegriezties Latvijas tūrisma tirgū. Tas notika jau 7. reizi, un katru reizi tas notiek citā vietā. Šoreiz mājas mācas kārta bija Kuldīgai. Te ar saviem jaunumiem tūrismā lepojās tūrisma jomas pārzinātāji no Vidzemes, Kurzemes un Zemgales. Šī tradīcija mums radās 14. Gadā, kad mums bija doma, kad šāds pasākums ir jārīko rudenī, lai pagarinātu tūrisma sezonu, jo latviešiem, ja paliek augsts, vairs neceļo, tad viņš pamazām pārtaparī, kad varētu agrāk pavasarī būt. Mūsu mērķis ir, lai ceļošana pa Latviju ir arvien aktīvāka, bagātāka, jo mūsu zemi ir ļoti skaista. Viens no Tukuma tūrisma informācijas centra sagatavotajiem piedāvājumiem bija ģimenēm, īpaši rosinot baudīt dabu. Mūsu šī gada aktuālais piedāvājums, bet ne jaunākais piedāvājums, tā ir pareizi teikt, ir piedāvājums ģimenēm ar bērniem. Mēs esam sagatavojuši gan, teiksim, lasāmo daļu, kur vecāki izvēlās, kur varētu braukt, gan arī bērniem risināmo minamo daļu, kamēr mamma tētis stūrē, tikmēr bērni zīmē, risina mīklu vai kaut ko tam līdzīgi. Protams, aktuālākā tēma ir dabas takas. Alūksne tiešām brīnišķīga, daudz dažādu piedāvājumu, bet kā katru gadu ir kaut kādas lietas, kas ir jaunākas un aktuālākas. Un bez labām klasiskām lietām, kā Baltijā vienīgais regulāri kursējošais bānītis, šajā gadā ir klāt piepusējušies 6 jauni velo maršruti, kuros velo braucienu jūs varat apvienot tieši ar braucienu ar bānīti. Ir īpaši piekdienu piedāvājumi, kad bānītim tiek piestiprināta kravas kaste, kurā jūs varat pārvadāt savus velosipēdus un iepazīt Alūksnes pusi, izbraucot šajos velo maršrutos. Profitroļus pasniedz ar buljoniņu. Jā. Profitrolis ir alūksniešu godēdiens. Alūksniešu to ceļu godā dažādos notikumos dzīves svarīgos un arī ikdienā. Un kā mēs smejoties sakām, tā ir latviešu versija roltonam.
tā kā droši ir jāpagaršo un tas palīdz sastiprināties jebkurā dzīves situācijā. Ausma un Agris no Kuldīgas novada jau izbaudījuši 16 km braucienu un piestājuši pie Alūksnes turisma piedāvājuma. Nācām, skatījāmies un ieraudzījām kaut ko, kas tā kā, jā, neparasti. Nu, kaut ko pirmu reizi tādu redzu, jā. Kaut kas liekas pazīstam, tas momentā nevar pateikt, kas tas ir. Bet, nu, garšīt. Mēs arī skatāmies, tā kā, cik ir iespējams mums ar tiem velosipēdiem, jā, un ar mašīnu, lai apvienot kopā. Jo, nu, lielas gabalas jau var ar to velosipēdu nenobraukas. Māsīt, te, tev šito pusi brauc. Nāc te. Savukārt brauciena varoņa diploms pienācās visiem tiem mazajiem braucējiem, kuri nelaida garām iespēju piedalīties tradicionālajā dip-dap velo skrējienā. Jūs saukstu pēc numuriņiem, trasītē grupa grupiņām 4-5 cilvēki vienā braucienā. Noskaidrosim, kurš ir ātrākais un jums pateiks, kuriem būs jābrauc nākamajā kārtā. Ir tīpaši 18. 19. kur ir daudz braucēji, tiem būs noteikti vairāki braucieni, lai noskaidrotu, nu, kurš ir pats. Nu, gatavi? Galvenais ir piedalīties. Jā. Malāks! Jā, cik tieši! Tev taurīt jāgaida būs, jā, ātrāk nevar braukt. Jā? Mamma gaidīs tev taurīt. Skaties, šitā konkurs. Tur brauks, jā, griezīs, neņķi jums tev lejā. Paskaties tev. Gatavi. Aiziet! Aiziet! Jāteic, ka mazajai Helēnai braucieni brīdī pat vēl nebija 2 gadiņi, un viņa bija jaunākā dalībniece, bet finišu lēnā garā sasniegt nebija grūti. Tēvs Klāvs stāsta, ka ģimenē iecienīts braukt gan ar velosipēdiem, gan motocikliem, un arī mazā Helēna bieži vien tiek pie braukšanas ar riteni. Sacensībās gan vēl nebija bijusi. Nu, pirmā pieredzīt, nu, forši. Jāatbalsts pasākumu. Es domāju, nu, ļoti jauki, nu, bērniem arī kaut kādus, nu, tādiem pašiem ja mazākiem, ja velodienā. Ir lieliski, nu, sarīkots pasākums. Skaties, kur tu brauc un otru, ja? Juhu! Nāc paiesti maliņa. Malacis! Jā, labākā līdz, ne? Mēs braucām, mēs ar Didu arī bišķiņ pabraucām ģimenes loku, nu? Izbraucām ģimenes loku velodienā ar diviem bērniem. Jā, mēs katrītas bērnās dodamies riteņiem un mājās arī. Nu, ļoti forši, kad rodās uz sacensību garas bērniem. Pavisam velo festivāls pulcēja vairāk nekā 1200 dažāda vecuma, aktīvās atpūtas entuziastu no tuvākas un tālākas apkārtnes. Daudz izbaudīja arī nakts braucienu, kurā viņus pārsteidz vairāk nekā 13 pasākumam sagatavotas instalācijas, skaņas efekti un aktieru priekšnesumi. Ieva Benefelda, Lanspešavicis, Skrundas, Tautīs.